Saimē atgriežoties no pārtraukuma starp sesijām, deputātu politisko gadu ievadīja, kas līdz šim nebijis pasākums. Valsts prezidents Egils Levits uzaicināja uz tikšanos Rīgas pilī valdošo koalīciju veidojošās frakcijas pilnā sastāvā. Koalīcijas deputāti gan ieguva iespēju aprunāties ar prezidentu, katrai frakcijai tika atvēlēta vairāk nekā stunda, gan saņēma blociņus ar dažādiem Levita izmantotiem jaunvārdiem uz vāku. Sarunu temats bija likumdošanas prioritātes, bet iespējamo Levita kandidēšanu uz otro termiņu neesot pieminējusi nevienu no pusēm. Tomēr pavasarī gaidāmās prezidenta vēlēšanas deputāti nav aizmirsuši. Manā politiskajā pieredzē šis ir pirmais gadījums, kad kāds no valsts prezidentiem uzaicina kādu no Saeimas frakcijām pilnā sastāvā. Parasti prezidenti vienmēr tiekās vai ar frakcijas vadītāju, vai ar atsevišķu atbildīgo komisiju vadītājiem. Tā kā, šo mēs varam kaut kādā veidā arī saistīt. Lai kā tas arī būtu, tā bija iespēja daudziem Saeimas deputātiem pirmo reizi satikties un diskutēt ar valsts pirmo amatpersonu. No tāda aspekta tas būtu normāli, kas mazliet pārsteidz, protams, ka mēs skatāmies kalendārā, ka mēs redzam, cik tālu līdz valsts prezidenta kandidāta izvirzīšanai un attiecīgi, ka šis ir valsts prezidenta vēlēšana gads. Tas, protams, daudziem kolēģiem lika uz šo tikšanos skatīties nedaudz citām acīm. Prezidents Levits gan deputātu aizdomas par šādiem saviem motīviem noraida. Tā ir viņa problēma, ja viņa tā saista. Katrā ziņā šis jautājums nebija saruna tēma, ne ar vienu frakciju. Ir sastādīta jauna valdība, jauna koalīcija, un tas ir galīgi normāli un nepieciešams, kā arī valsts prezidents, kā valsts galva tiekās ar Saeimas frakcijām. Levits de facto norādīja, ka viņam konsultācijas par prezidenta vēlēšanām ar partijām neesot nepieciešamas, jo politiķi paši domā un ir šķiršanās gaidāma maijā, ka deputātiem jāpiesaka kandidāti. Tikmēr jaunās vienotības frakcijas vadītājs uzskata, ka koalīcijai būtu jāsāk domāt par kopīga prezidenta kandidāta virzīšanu jau uzreiz pēc budžeta pieņemšanas, kas gaidāma marta vidū un būšot liels izaicinājums. Ja te izdosies vienprātībā pieņemt šo budžetu, tas būtu labs pamats tam, lai kopēji apspriest arī iespējamo kopēju kandidātu. Bet tas ir, protams, sarežģīts jautājums, jo pirms vēlēšanām, pēc vēlēšanām, cik vismaz es esmu dzirdējis, tad viena no frakcijām ir gatava izvirzīt savu kandidātu. Runa ir par apvienoto sarakstu, kura frakcijas vadītājs Edgars Tavars šādu iespēju joprojām nenoliedz. Es diezgan droši varu pateikt, ka mēs virzīsim savu kandidātu. Bet ne Egila Levita tātad? Vai tas varētu būt arī Egils Levits jūsu kandidāts? Es nevaru šādā kontekstā jums to minēt, tāpēc, ka es neesmu frakcijas kolēģiem to apspriedies. Mums nevienā brīdī nav gājis ne pušplāst vārdu, ka mēs varētu virzīt Egila Levitu kā valsts prezidentu. Runāt par iespējamo kandidātu vārdiem gan esot pāragri, uzsver Tavars. Savukārt apvienotā saraksta dibinātājs uzņēmējs un arhitekts Uldis Pīlēns to, ka vēlētos kļūt par valsts galvu, vēl rudenī noliedza raidījumam aizliegtais paņēmiens, taču arī pauda uzskatu, ka savs kandidāts frakcijai būtu jāvirza. Gan Rīgas laikā, kur bija plaši izvērsta šī tēma, gan vēl kaut kur, es teicu, man nav tādas ambīcijas, es pat arī nezinu, vai es esmu tā tipoloģija, tā kā tā ir arī tā atbilde. Tas visticamāk nebūsiet jūs kā kandidāts. Tas visticamāk nebūšēs, jā. Vispārliecinātāk par atbalstu Levitam runā Nacionālās apvienības vadītājs Raivis Dzintars, kurš uzsver. Tieši tāpēc frakcijas uzaicināšanā uz Rīgas pili viņš nekādu prezidenta priekšvēlēšanu kampaņu nesaskatot. Mana šā brīža prognoze ir tāda, ka ja Egils Levits plānot kandidēt atkārtoti, tad Nacionāla apvienība viņu visticamāk atbalstīt. Protams, jautājums ir, vai būs nepieciešamais balss skaits un kā rīkoties tālāk, bet no visiem esošiem prezidentiem mēs neesam redzējuši, ka kādai valsts pirmajai amatpersonai būtu tik daudz sakritīgi vērtību jautājumos uzskati ar Nacionālo apvienību kāds ar Egilam Levitam. Lai gan šodien pie Levita aicināti bija tikai koalīcijas pārstāvji, uz Rīgas pili tiks aicināta arī vismaz viena opozīcijas frakcija. Progresīvo frakcijas vadītājs Kaspars Briškins de facto apstiprināja, ka ielūgums uz sarunu jau ir saņemts.
Progresīvie, gluži kā pārējās partijas, sarunā neplāno spriest par iespējamo atbalstu Levitam, jo arī apsver iespēju virzīt savu kandidātu. Kādu citu pretendentu uz Rīgas pils atslēgām partiju atbalstītu tikai ar konkrētiem nosacījumiem. Jebkuram kandidātam, kuram mēs jebkurā kārtā sniegsim savu atbalstu, mēs noteikti sagaidīsim atsevišķus solījumus atbilstoši progresīvo kritiskajiem jautājumiem. Vai tas būtu par dinamiskāku ekonomikas attīstības modeli vai par iekļaujošiem cilvēktiesību jautājumiem, taiskaitā attiecībā uz visu ģimeņu vienlīdzību, vai tas būtu par Latvijas energo neatkarību, ārpolitiskā kursa nemainīgu. Aicinājumu uz Rīgas pili no saņēmis Saeimas lielākā opozīcijas frakcija Zaļo un zemnieku savienība. Tās vadītājs Viktors Valēnis saka, ka zaļzemnieki ar Levitu komunicē galvenokārt rakstiski. To, kāpēc aicināta koalīcija, Valēnis nepārprotami saistē ar prezidenta vēlēšanām. To, ka Levita kungs jau ilgstošu laiku veic savu tā kā priekšvēlēšanu kampaņu un meklē šīs te atbalstītājas parlamentā, tas nav nekāds noslēpums. To visi, es domāju, Saeimas deputāti izjūt dažādos veidos. Tas ir politiskais process, kas šobrīd notiekās. Un katrā ziņā viņš nav vienīgais, kas nodarbojās ar šādām darbībām šobrīd. Pielēna kungs arī nodarbojas? Arī no apvienotā saraksta politiķiem mēs jūtam tādu aktivitāti šajā jautājumā. Par prezidenta kandidātu viņu iespēju? Neviens jau neko nesaka, vai ne, bet aktivitātes ir tādas, kas man liek domāt, ka Levita kungs nebūs vienīgais kandidāts uz prezidenta amatu.